svētdienas rītā. Mēs iesākam Dieva Tēva, Dieva Dēla, Dieva Svētā Gara vārdā. Amen. Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Amen. Slēgsim šodien savā sirdī pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīts praviešu Jesaijas grāmatā 40. Nodaļā 30. un 31. Pantā. Jaunekļi piekūst un pagurst, un jauni vīri sabrūk. Bet kas paļaujas uz to Kungu, tie dabū jaunu spēku. Tā kā viņam aug jaunas spārnu vēdes kā ērgļiem, ka viņi skrien un nepiekūst, ka viņi iet un nenogurst. Āmen. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo iespēju, atkal šodien atvērt Tavu svēto vārdu. Svaidi mūsu savu svēto garu, lai, Kungs, mēs saprotam un sadzirdam Tavu balsi, un lai mēs arī paklausam. Mēs pateicamies par Taviem vārdiem. Tu esi apsolījis, ka Tavs vārds, kas iziet no Tavas mutes, tas neatgriežas pie Tevis tukšā. Bet tam vispirms jāizpilda uzdevums, kādēļ Tu to sūti. Runā uz mums spēcīgi šodien savu Taviem vārdiem. Mēs ticam un mēs apliecinam, ka Tavi vārdi ir un paliek mūžīga patiesība. Tavu svētību izlūdzamies Jēzus vārdā. Āmen. Mīļie draugi, Jēzu Kristu, man šķiet, ka nav sliktāka sajūta kā bezspēks. Tev ir tik ļoti daudz, ko tev jādara, bet vienkārši tev pietrūkst enerģijas, lai darbu pabeigtu. Man šķiet, ka mēs visi to esam piedzīvojuši. Pirms pāris nedēļām mēs ar Lindu aizbraucam uz mūsu jauno māju, lai aptīrītu aizmugures dārzu. Turpat gandrīz gadu nekas nav darīts, un nizāles bija pārņēmušas. Kamēr būvdārba notika un žogs bija priekšā, mēs nevarējām tikt iekšā, lai iztīrītu aizmuguri. Un tagad, tuvu pie būvdārbas noslēguma, mēs varējām. Mēs aizbraucam ar gribu un ar enerģiju, bet darbs bija smags un pēc laika vienkārši abi atklājām, ka mums dukas trūk. Nevarējām visu pabeigt anī dienā, un es atgriezos citu dienu, lai atkal turpinātu. Spēks bija ierobežots, un tā tas ir dzīve. Mums ir ierobežots spēks, un mums ir tikai tik daudz enerģijas, un mēs varam tikai tik daudz izdarīt, pirms mums jāatpūšas, jāatjauno savu spēku. Lai mums būtu spēks un lai mums būtu enerģija, lai mēs varētu funkcionēt, tad mums no kaut kurienes to ir jāsaņem. Mūsu fiziskā miesa saņem savu spēku, enerģiju no ēdamvielas. Ēdiens ir tā degviela, ko mūsu muskuli un mūsu nervi lieto, lai darbotos. Un mēs zinām, ka mums ir regulāri jāēd, un arī mums regulāri ir jāatpūšas, lai mēs varētu efektīvi darboties. Un kā jau bieži vien, kā tas ir fiziskā plāksnē, tā tas arī ir garīgā plāksnē. Tie paši principi darbojas. Mūsu iekšējam cilvēkam, mūsu garām, mūsu dvēselei vajag barību, lai viņa būtu stipri. Un viņai vajag arī atpūt Dievā, lai mēs varētu izpildīt to uzdevumu, ko Dievs mums ir devis. Mums vienkārši vajag spēku, lai mēs mīlētu un lai mēs kalpotu.
Un mūsu spēka avots no Dieva, ko viņš mums savā žēlastībā ir devs, ir viņa svētais vārds un svētais gars. Svētais Dieva vārds un svētais gars nav atdalami viens no otru. Dieva vārds un svētais gars ir pilnīgi savijušies kopā. Viņi nav atdalami viens no otru. Viņi ir saistīti cieši un tieši. Mūsu baznīcas tēvs Mārtiņš Luteris mācīja, ka Dievs svētais gars darbojās iekš, caur un zem Dieva vārda. Šīs dienās mēs ļoti daudz paļaujamies uz elektrības. Ja pēkšņi kaut kādu nelaimes dēļ, katastrofas dēļ elektrības nav, tad mēs atrodām, ka mūsu mājās gandrīz nekas nedarbojas. Mums varbūt ir dažas lietas, kā piemēram mūsu mobilais telefons vai pārnesamais dators, kam ir baterijas, un uz dažām stundām bez ārējas straumas mēs viņus varam darbināt, bet ne pārāk ilgi. Kamēr es dzīvoju šeit draudzes namā, es arī apņēmos dārznieka uzdevumu. Un zāģis, ko es lietoju, lai apgriezu mūsu daudzos dzīvžogus, darbojās uz baterijas. Es bateriju uzlādēju, un es varu apmēram pusotru stundu ar viņu strādāt, pirms man atkal jāpieslēdz viņu pie straumas, lai atkal no jauna uzlādētu. Kā kristiešiem, ir divas galvenās lietas, kas nosaka mūsu dzīvi. Proti, mēs esam zem augstākā baušņa, un mēs esam zem augstākā uzdevuma. Augstākais bausnes tev būs to kungu savu dievu mīlēt no visas savas sirds, no visas savas dvēseles, no visa sava prāta un no visa sava spēka. Otrs ir šis, tev būs mīlēt savu tuvāk kā sevi pašu. Un augstākais uzdevums ir Jēzus pavēle, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva, dēla un svētā gara vārdā, tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis, un redzi, es esmu pie jums ikdienas, līdz pasaules galam. Katram no mums šīs divas pavēles ir dotas. Ja mēs esam Dieva bērni caur ticību uz Jēzu Kristu, ja mēs esam kristieši, tad mums būs Dievu mīlēt, un mums būs mīlēt savu tuvāk kā sevi paši. Un mums būs liecināt un izplatīt labo vēsti un darīt par mācekļiem visas tautas. Mūsu dzīvei ir jābūt liecībai evaņģēlijam. Un evaņģēlijs ir, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Lai mēs varētu šīs divas pavēles par godam pildīt, mums ir nepieciešams spēka avots. Dievs, būdams Dievs, būdams labs un mīļš tēvs, ir gādājis par to, ka mums ir viss, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu viņu mīlēt un lai mēs arī būtu viņa liecinieki, lai mums nekad spēks abām šīm lietām nepietrūktu. Jēzus reiz teica līdzībā, ja mēs tēvi zinām dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk tēvs debesīs dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Jēzus īsi pirms debes braukšanas deva mācekļiem šo lielo uzdevumu, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas.
Bet tad arī viņš norādīja viņiem un teica, neejiet tūlīt, bet gaidiet, kamēr jūs saņemsiet spēku no augšienes. Gaidiet svēto garu. Mēs lasam apustuļu darbos. Pirmajā grāmatā Teofilis mums stāstīs par visu, ko Jēzus darīs un mācīs no paša sākuma, līdz tai dienai, kad savu svēto garu devis pavēles apustuļiem, ko bija izredzējis, viņš tika uzņemts debesīs. Tiem viņš arī pēc savam ciešanām ar daudz skaidram zīmēm bija dzīves parādījies un 40 dienas viņu vidū redzēts runājis par Dievu valstību. Un to sapulcinājis, viņš tiem pavēlēja neaiziet no Jeruzalēmas, bet gaidīt tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksat kristīt ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Bet jūs dabosiet spēku, ka svētais gars būs nācis pār jums, un jūs būsiet mani liecinieki kā Jeruzalemē, tā visā Judējā, Samārijā un līdz pašam pasaules galam. Jēzus dodot viņiem pavēli iet un darīt par mācekļiem, arī tādī pašā laikā teica, gaidiet. Gaidiet, kamēr jūs saņemsiet spēku no augšienes. Gaidiet svēto garu, ko tēvs ir solījis. Kāpēc? Jo Jēzus labi zināja, ka ja viņi dosies darbā bez svēto garu, ātri vien spēks pietrūks, pietrūks mīlestības, pietrūks pacietības, pietrūks laipnības, pietrūks labprātības, pietrūks apņemšanās, pietrūks viss. Dievs nekad nepareidzēja, ka mums būs jādara savā spēkā. Viņš dāvā savu svēto garu, kas dod mums spēku. Kā Pāvils teica, es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipri. Svētais gars. Kad Dievs svētais gars plūst caur mums, un mēs darbojamies viņa spēkā, tad visi darbi veicas daudz vieglāk. Un mums mazāk piepūlis. Apakaļ pie tā dzīvžoga uz momentu. Man ir daudz vieglāk apgriezt dzīvžogu ar elektrisko zāģi, nekā ar roku šķērim. Elektrisko zāģi man jātur. Bet tas motors ir tas, kas dzen tos asmenis. Nevis manas rokas. Tas zāģis lieto motoru enerģiju. Turpretī ar roku šķērim man jālieto savu spēku, savu enerģiju, lai griestu. Un tas nozīmē, ka ar elektrisko dabīgi es varu daudz ātrāk un daudz vairāk paveikt. Mēģināt evaņģēliju izplatīt, Dievam kalpot un cilvēks mīlēt bez svēto garu, mums īsti neveiksies, mēs nekur ātri netiksim. Bet kad un ja svētais gars plūst caur mums, tad viņš ir tas motors. Un ir pavisam cita lieta. Oriģinālā grieķu tekstā vārds, ko tulkojam šeit spēks, ir dunamis. Un no šī vārda dunamis mēs dabonam vārdus dinamīts un dinamo. Mēs zinām, ka dinamīts ir eksplosīvs, tam ir liels spēks. Un dinamo ir mehāniķis aparāts, kas ražo spēku lietojot kustību. Svētais gars ir gan dinamisks spēks, un kad viņš caur mums darbojās, tad tādī pašā laikā viņš ražo mūsos jaunu spēku. Tas ir interesanti. Tas ir izteikts mūsu pārdomu teksta, kas paļaujas uz to kungu, tie dabū ko? Tie dabū jaunu spēku. Tā kā viņam aug jaunu spārnu vēdus kā ēgļiem, viņi skrien un nepiekūst, viņi pārvietojas un nenogurst.
Kad mēs paļaujamies uz Dieva svēto garu, kad mēs darbojamies viņa spēkā, tad vienalga, cik daudz mēs izdodam, vienalga, cik daudz mēs iztērējam, viņš atkal mūsos visu laiku darbojās, lai atjaunot, lai būtu vairāk ko dot. Redziet, viņš ir neizsmeļams avots. Dieva vārds ir neizsmeļams avots. Jēzus salīdzināja svēto garu ar dzīvām ūdens straumēm, kas plūst un plūst un plūst. Ja kam slāps, tas lai nāk pie manis un dzer. Kas man tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīvā ūdens straumes. To viņš sacīja pa garu, ko vēlāk daboja tie, kas viņam ticēja. Jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis skaidrībā. Tātad, lai tev spēka nepietrūktu, lai skrējienu tu pabeigtu, lai tu pildītu augstāko bausli un augstāko pavēli, tev ir jādzīvo, tev ir jāstaigā, tev ir jāpaļaujas uz Dievu svēto garu. Smelies bieži, smelies dziļi. Dieva vārdā, svētā gara avotā, paļaujies uz to kungu vienmēr un atceries, kas paļaujies uz to kungu. Tie dabū jaunu spēku, ka viņi skrien un nepiekūst, ka viņi iet un nenogurst. Lai Dievs dod, ka mēs varētu skriet un nepiekūst, iet un nenogurst, nest labus, sulīgus augļus viņa valstībai līdz tai dienai, ka pēc savas žēlastības viņš teiks, mīļais bērns, skrējien tu esi pabeidzis, ticību tu esi turējis, nāc mājās, lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, lai gods, slava un pateicība Tev. Cik mīļš ir Tavs vārds, cik jauki ir atvērt Tavu vārdu un smelties dzīvības avotā. Cik ļoti Tu mūs esi mīlējis. Paldies! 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 Kungs, sirds pāri plūst pateicības par Tavu lielo žēlistību, par Tavu lielo mīlestību, kā Tu mums parādi ikdienas. Paldies, Kungs Jēzus, ka Tu atnāci uz šo grēcīgo pasauli. Un Tu rādīji mums Tēvu, jo Tu teici, kas mani ir redzējis, tas ir redzējis Tēvu. Un ko mēs redzējam žēlistību un mīlestību. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti esi mīlējis. Paldies, ka Tu tik ļoti esi mīlējis katru cilvēku. Un paldies, ka Tu neatstāji mūsu bārēns, tad, kad Tu atgriezies pie Tēva, bet Tu atsūtīji 10 dienas vēlāk svēto garu. Un ka Tu, Dievs, svētais gars, mājo katru ticīgo cilvēku sirdi. Ak, Kungs, mazāk no mums, vairāk no Tevis. Mazāk pasauli, vairāk Dieva valstība. Apžēlojies par mums. Piedod mums, Kungs, visus mūsu grēkus. Šķisti atjauno. Dievs svētais gars, dzīvības avots. Dzīvās ūdens straumes, svētais uguns, plūst caur mums. Lai mūsu dzīves kokā parādītos brīnišķīgais svētā gara augs.
lai mūsu dzīve raksturot. Miers, prieks, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība un atturība. Kungs, mēs paceļam savu mazo bērnu rociņu. Un lūdzam Tev satver to savā lielā Tēva rokā. Un vadi mūs. Vēlreiz Tev pateicamies. Pateicamies par Kristīgo baznīcu, tuvu un tālu, redzamo un neredzamo. Par katru māsu un brāli. Stiprini, iztīri, šķīsti, atjauno, iesācam. Kungs, mēs lūdzām par tiem, kas Tev vēl nepazīst. Atver sirds, atver acis. Mēs skatāmies uz pasauli, kas mirst. Bet Tu esi augšām celšanās un dzīvība. Un tādēļ paceļam savu skatu uz Tevi. Un domājot par pasauli un tās iedzīvotājiem, mēs lūdzam, Kungs, apžēlojies. Kristus, apžēlojies. Kungs, apžēlojies. Neskaitam tūkstoši mirst bez Tevs. Apžēlojies. Tev es tās. Mēs nododam visu Tavās rokās. Zinādām, ka Tavas rokas ir labas rokas. Visu mūsu lūkšanas mēs apvienojam. Kopā lūkdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs. Tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Ja Tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs tas kungs, lai tevi svētī, tevi pasargā. Dievs tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi, tev žēlīgs. Dievs tas kungs, lai pacē savu svēto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Un, ja draugi, Dievs ir jums līdz atkal. Tiksimies, lai Dievs jūs svētī.